Arī apstīties šodienas darbu. Jā, šodien darbs jau ir. Bez... Nav ne jāsmas. Tik viens kāds krāsvē. Tur kvinda. Jā, jā. Par šūriem kaisi. Vairs mēs tāds sarkarīgi. Jā, mums vajag žur kvinda bērniem, kur žur kvinda. Tas ir vēl gadījumai vakar bija. Kad mīja indē žur kvinda. Ā, nu, ko tas? Es ne vakar neigrašais zālē. Vakar neigrā. Vat es neatceru, es neievāju vakar. Mēs vakar te nebijām, mēs... Jā, sakurā tāds kā jā, tikmēks. Jā, un daudz viņas domāja, pats taisi. Viņa tā ir tā tatāriet. Pēterburgā tatāri? Jā. Jā, ir jā. Jā, un viņas viņai Kazaks ir. Un pēc tam es biju jācīvos, un viņam ir tā visu tā formtas ekipēja. Es ieraudzīju šito te aitāts, to lielo to cetvaru, ka es uzliku. Es taču no spūvi nevar atrāties, kā es smējos, un viņš jau kiņģurņi jau lieto. Tāds bildes attaisījām, tā ka, nu, vajag labi. Labi. Es jau kurā tās pats kā jums tur bildēm. Nē, tā jau krāsa ir. Tā jau bija jauktā krāsa. Tur bija šo nakti. Nē, cik mēs asprātījām. Es domāju, varu tos lotāt. Tik mērķis paši. Aizmirst. Tik ļoti gadu Neizmazgāsim. Otrā diena. Otrā diena. Tā. Kaut kāds karops. Ā, tas ķita, tas ir Japāns. Japāns te ir. Japāns tais. Nē, korejiets, korejiets kāds jau. Korejiets strādāšai. Sveiki, sveiki, sveiki. Kur tad viņš karājās, pa kuru lūk? Šim te? Kas mums ir? Mums ir masējs. Super. Šodien it kā nebija apkārtā diena, bet jūs esat vip. Uz durvīm, jā. Jūs esat vip. Mēs esam vip. Jā, jā, jā. Karolicīgi. Pagājām iet. Jo, zini, ir divi vajag, vai jau sāk. Tu esi no pirdienas, kad viss pirdienojas, vai jau sāk lēdzi. Tad arī tie kodējas aptoties. Lēnējas nav plēdzi. Tā. Es smoke stop. Sveiki. Sveiki. Viņš šodien zilie tūri ir aktuāli. Ārā vējš stiprs. Jā, vakar tie oranžie mirši, ja tie zilie. Jāpastaļājas apkārt vēl. Te kaut kas jāpadara. Nē, nu papīri grūti ar tādu, nu tā švaka molberta viegli grūti vējā nostāvēt. Man liekas labi dzīvēt. Kāds te sēž? Atmiņa. Palaistīsies.
fronteis, uztaisījus. Tas tad viņš uztaisīja, tas agnēs viņš. Kad māja. Smuki. Čaviņas. Čau. Vien parvocies, ja? Nē, mēs tikai vien. Krūzi tu esi. Redzēju to. Tā ir teikt, forši skatu uz šo durmu. Jā, vakar saule labi izskatās. Viss dzilži bija sarka. Tu rītīgi vakar strādāji? Nē, es vienkārši taisīju to karogu uztaisu. Tā, vajadzēja vienkāršāk taisīt, bet es nezinu, ka tur darīt. Tā, tas tur puķi jātās, ja? Jā, es izdomāju, kur tu esi, izdomāju visu rītu meklēt. Uzskat līdzekas un nekļūt ītos. Tā vilnis aizmūt? Vilnis aizmūt un kaut ko glaznāt ārā. Tomēr, jā? Jā, un viņš šādi jakli uzglaznāt. Grūzījās, kā mēs sapratu? Viņš didījās, viņš nevar izdomā. Viņš nevar. Nē, tā ir tikai tāpēc. Vieglāk jau ir atbraucis. Nu, viņa gatavojās psiholoģiski. Ceļā atbrauc. Tas arī. Kad sagatavojās, viņa jau ir gatava. Viņam arī tad viens netraucē. Mājas nav, internets netraucē un viss pārējais. Čau visiem vēlreiz. Čau. Tā būs uz sienas instalācijā. Glēzni, jā. Tā PVL līme, jā. Tās būs aplikācijas uz PVL līme, jā. Kas ir? Tās būs aplikācijas. Uz sienas taisīs, jā? Taču nē. Tā būs gaisa. Tīvus trīt dažādā. Tas ir gaisa. Spravēšu te. Es nē, es krūzīju tikai uzlazdoju. Neko daudz. Es par jau ūdens smuku fonā izstāstu tikai tev. Jānim, fonā. Vajag labi izstāst. Vismaz filmēšanā, jā. Tu brauc aiztrenāri, ja tagad? Nē. Es esmu neiet ar nebraukta bildu un rāmiem un visu pārēju. Ko es sēdīšu? Pirkdienu visu nodzeršu. Ko tu esi daudz? Tā. Protams, ka ir no filmē. Apsveic! Nu, paldies! Prieks arī redzēt. Tā, nu, man arī tev prieks redzēt. Nu kā, bildes jāizliek, jā? Nu jā, mēs tā kā... vakar te visu dienu noņēmos. Šodien jau viss. Nu, it kā jau laicīgi viss sāk, bet vienalga visās sīkla. Mēs te makās bar atnākam, tu nepabeigt tā ātri pa dienu. Cik mēs ilgi tevi karinājām? Ilgi taču. Es jau galvenais atpast lietu lielāk, jau fiksāk, ka bija galvenais turēt vietu. Super. Uz papi. Thank you.
smuki. Rītā vēl jau būs tikai viss. Tas nekas. Vai jau laicīgi atnāk. Vai nav ilgi jāt laika skatīšanai, var uzreiz zert vīnu. Tā, pulkstens plus 5. Es tur divas sāku. Tāds pildīt. Vakar tāda ķēmošanā bija ar krūdziņiem, ar visām citiem darbiem. Un rītā es... Šis vienīgais būs smagās plenērdarbs, arī būs tāds ārā plenērdarbs. Te man kasa cāl, tad es laikam stiprs vēžu pūšu iznīgi. Nē, es pūšu. Es vēršu pasaukt gumijām. Tad es uz tādiem instrumentiem strādāju. Atrad pie ķīta, atrad piesaisties. Tā, lakām tramvaja tilts ir. Pajāsties tādi vienu bildi vienkārši. Varbūt es izdomāju kaut ko pilopot un darīt nebūs ko. Šurik! Šurik! Nepatīk! Šuriks nepatīk, jā! Džeina! Džeina! Nevajag baidīt! Grīsīgs bija! Pod man. Es pēc skaķis maršu, ne, sunim. Džeina. Otra pa tauriem lielu. Džeina galvenais planēta dalīt. Jā. Uzdursim uz labas. Man šķiltīt pazūt pokur. Kas? Šķiltīt. Mājās atstājas, mājās atstājas. Nu kā, karodziņš? Ceļo? Prīmā. Ak, tie tie burbulīši. Nu kas viļņu vērtās vajag? Nu jā, jā, jā. Vai viņi nevēda, bet nekas ir putas? Kā? Kā tam savas karoks jātaisīt? Es nezinu, viņš izdomāja kaut kāds karoks. Muļķības kaut kāds izdomāja. Nav jau laika. Vai daudz laika prasēšu tāds muļķības? Kā tam jātaisās? Ko? Kā tam jātaisās? Es domāju, ka tev piedāvās, jā. Arī jā. Bet tu ātāk tā, es tik netaisīgi sežģīt. Vienkāršāk kustīlē. Mēm tagad, mēm šeit vienkārši bet tādā. Vai ne? Jā, un karoks. Man ir ļoti sarežģīt. Nē, nu uzzīmē tikai. Nu, tagad uzliec karoku un pārzīmē vienkārši. Skice. Saucās. Skice. Yes. Kurš tev kaķēšs mājās nav tev, kas sunīts tev? Nav. Ko? Nav, jā. Tikai sunīts. Nu sunīts jau seko vismaz līdzi vismaz. Viņš klausa zvārdu. Čaugni. Bija jau pāst? Biju, jā. Gulā bēdi. Jūs stundas ēdi. Kā divas? Jūs trīs? Jā. Kāpēc tik ilgi jāgaidi? Es gaidīju, jā. Un palmas atnes to pašu, to tur dāņu, to cepiet, ko kur sākumā pie divām stundā piedāvāja visi. Bet nē, pēc tam jau bija vēl pa vidu dāņu cepēšu sākumā. Jā? Jā. A, ko tu viņi? Jā, tas to, ko jūs pasūtīju. Nu tā viņiem tur ir. Zēns tur bija pilnīgi apjūts, tur jau viņš jau vairs nefiltrēja neko, viņš jau... Rīta viss bija sagājis grīstēm, pārējiem jau vairs nepiks centros, bagāt. Tu esi tikai šķirreiz iešu vienkārši, es esmu vilni vienkārši, es iesim, tu mēs zinās, līdz 3 stundas jāgāja. Jā. Tur ir jāņem līdz zīmējums, tur mierīgi un vesela plēcums tādīt to laiku. Jā, pasūt. Vispār domās slikt? Vispār domās slikt? Jā, jāiet vietreiz un jātērē uzreiz visi piec. Tad tur jāsarunā visiem reizēm. Vai varbūt tālu vienkārši var paņemt? Tur nevar paņemt tālu? Tu ātāk vēl iet, tu divas stundas nav jāgaist.